Rēzeknē darbojas vairākas jaunas grupas. Šos cilvēkus vieno līdzīga muzikālā gaume, tāpēc savu brīvo laiku no darba vai mācībām viņi pavada kopīgi muzicējot. Arī grupas New Bass un Sacramental pārstāvji kā vien var nāk kopā un spēlē. Katram no viņiem ir savs stāsts par to, kā sākts nodarboties ar mūziku, bet ik vienam tie ir vairāki gadi neatlaidīga darba. Es sāku ar to nodarboties skolā, kur notika pulciņš. Un arī notiek droši vien un vadībā, Andra Repeļa vadībā. Uzslavēšu viņu noteikti un paldies viņam teikšu, ka viņš mani arī pastūmo šo soli spēlēt gitāru. Un lūk, jā, viss sākās no viņa, viņš ielika pamatus un tad jau aizgāja, ka ja vēlies pats, tad tu dari interesējies un trenējies to visu nodarboties. 6 лет назад. 6 gadus atpakaļ sāku aizrauties ar gitāras spēli. Tētis uz gitāras nospēlēja dziesmas Ienāzītis, un tā es sāku nodarboties un virzīties mūzikas sfērā un kļuvu par muzikantu. Stal muzikantam. Ar mūziku sāku nodarboties kaut kur pirms 5 gadiem. Bija parādījās tāda doma, kad ieraudzīju to pašu New Bass sastāvu, ko jūs tagad redzējāt nesen. Tikai tad viņiem bija cits nosaukums. Es redzēju, ka viņi spēlē Smells Like Teen Spirit, Nirvanas, un padomāju, baigi fēni nospēlē, un pašam sagribējās arī spēlēt. Un tad sāku spēlēt skolas ansamblī, un tagad jau spēlēju Sacramental. Jaunajiem māksliniekiem tikt pamanītiem nemaz nav viegli. Klausītājus jāiepazīstina ar sevi, jāreklamē un jāpopularizē savu grupu. Katra jauna mūziķa sapnis ir sasniegt profesionalitātes virsotnes un noslēgt līgumus ar ierakstu kompānijām. Es gribu izsisties, noslēgt kontraktu. Tas pats, es domāju, attiecas arī uz pārējiem grupas biedriem. Spēlējam koncertus, mēģinām taisīt ierakstus, bet ar tie ierakstiem ir, ka pagaidām viņi tur atrodami draugos. Ja godīgi, šī vasarā jau, kad es pabeidzu skolu, varētu pat teikt, ka es profesionāli nodarbos, jo arī sanāk šeit kādu naudiņu ar to nopelnīt, un dažreiz pat, piemēram, pa 8 stundām sanāk dienā spēlēt, tas jau sanāk pilna darba dienā. Bet, agrāk visu laiku bija hobija līmenī. Braukājām uz koncertiem, cenšamies internetā izvietot savas saites, kur var paklausīties mūsu mūziku. Lielākoties mēs spēlējam tieši savas dziesmas. Šobrīd jaunie muzikanti mēģina nomaļus no pilsētas, kādā pamestā ēkā. Jaunieši gan atzīst, ka nav būtiski, kur notiek mēģinājumi, jo galvenais, ka tie notiek un viņiem pašiem ir šī vēlme spēlēt. New Bass un Sacramental grupu mūziķu uzstāšanos varēs redzēt un dzirdēt arī Rēzeknes pilsētas svētkos, taču jaunieši labprāt uzstātos arī citos koncertos un ballēs. Ja ir interese, jāmeklē puiši rokā. Atteikts netiek nevienam. Izņēmumi, ja vien mūziķi jau ir sarunājuši koncertu citā vietā.